atvarās durvis, ienāk pasniedzējs, mēģina jauno mākslinieku atvērt sarunai, aicināt domāt un būt kopā ar pasniedzēju un pārunāt lietas, kas gan pasniedzējiem, gan studentam ir patiesi svarīgas, jo monologs diez vai kādu interesē Mākslas akadēmijā. Ir jāmācās vienam no otra, jo mākslā jau nevar pateikt pareizo ceļu. Ceļi ir tikpat daudz, cik matu uz galvas. Kā viņus saķemēt, ir tas individuālais un vēl nekad neredzētais un neatpazītais skaistums, kas ir vienreizējs. Tātad tās ir sarunas par to, ko mēs vēl nezinām, jo mākslinieks ir tas, kas parāda to, ko citi neredz. Šī alianse konkretizē gan saprašanu par Eiropas Savienību, tā konkretizē sapratni par brīvību, ko dod šī alianse jauniešiem klejot pa Eiropas mākslas telpu.